Siguldā šodien valdīja pamatīgs sniegputenis. Nācija kausa noris tas gan neietekmēja. Šajā sacensībās piedalās sportisti, kuri nav automātiski kvalificējušies pamatsacensībām. Vīri konkurencē Latvijai dubultu uzvar. Ātrākais bija Kristers Aperjots, bet otrā vieta Ināram Kivuliniekam. Nedēļā gāja kā pa kalniem, es teiktu, jo vēl joprojām noteikās kā gatavošanās pirms svarīgākajiem sezonas mačiem, pirms pasaules čempionāta, Eiropas čempionāta. Tātad līdz ar to tiek vēl būvaļas kamanas vēl un pēdējais, var teikt, tādi pieslīpējumi tiek likti. Un nedēļā gāja tā, kad likās, ka nedaudz netiek galā ar trasi un tā braukšana, bet šodien izdevās jau tāds zolīdz brauciens. Kā jau teicu, tagad tāda forša motivācija uz pamatsacensībām. Arī Artūrs Dārznieks un Rīgas Kristens Rozītis kvalificējās pasaules kausa mačiem. Dāmām nācija kausa posmā startēja tikai viena Latvijas sportisti. Kendijai Aperjodei gan labs starts, gan veikums trasē atnes uzvaru. Kopumā gāja labi, bet bija viena maz kļūdiņa 11. virāžā, bet domāju, rītā izlabošu un tad būs pavisam labi. Bija gaidījusi, ka var uzvarēt nācija kausa? Protams, bija tikai jānobrās labi. To arī izdarīja daudz maz un tad tas mums nebija negaidīti. Jā. Kā visa nedēļa ir pagājusi un cik gatava tu esi tiem galvenajiem mačiem? Kopumā visi treniņi man ļoti izdevušās bija un esmu gatava rītdienai, tikai jāceņš neuzraukties pārāk daudz un tad jau jāizdara savus darbus un viss būs labi. Divniekos arī Latvijai uzvar atnes vienīga dalībnieki. Ātrāko laiku uzrādīja Oskars Gudramovičs un Pēters Kalniņš. Uzvar gaidīt? Tā kā es domāju, ka jā, mājas trasē vajadzētu tā būt tikai normāli, ka nācija kausā nav jau ātrākie un braucām visu nedēļu labi, tā kā pārliecību arī braucām. Viss sanāca, viss kārtībā. Jā, jums laikam vairāk sanāca Siguldā pabraukt pārējiem. Esat pilnībā gatavi tiem lielajiem mačiem? Es domāju, ka noteikti jā, jaunā kamana ir redz, kad iet ātrumu attīst ļoti labi, stabili. Kas pats galvenais ir šodien un vispār uz priekšdienām. Tad es domāju, ka rītdienai gatavi ar svaigu galvu nobrauksim divas labas brauciens, domāju, būs ļoti labi. Sestdien un svētdien Siguldas trasē pasaules kausa posmā redzēsim arī Elijas Cauci un Ulu Zirni, kā arī brāļu Šicu un Putina Marcinkēviča divniekus.